Tā kā Jūrmalas pilsētas teritorijā trūkst lauku zemes platības, tad uz ūdens nesen tapušais saules paneļu parks ar aptuveni 4000 saules paneļiem 2 hektāru platībā atrodas uzņēmuma Jūrmalas ūdens attīrīšanas iekārtu basēnā. Šeit esošā ūdens tilpne te ir jau no slokas papīra fabrikas laikiem. Šeit ir izvietoti saules paneļi, kas ir apusēji saules paneļi, proti saules gaismi tiek pārvēlsti elektroenerģijā gan tiešo staru veidā, gan arī tie stari, kas atstarojās no ūdens virsmas. Atšķirībā no tiem saules paneļiem, kas atrodas uz sauszemes vai ēku jumtiem, vasarā, kad ir karsts laiks un gaisa temperatūra ievērojami kāpusi, šie saules paneļi nezaudēs savu efektivitāti, jo dabiski tiks dzesēti no ūdens tilpnes. Līdzīgi trīs objekti ir Nīderlandē, to arī Francijā, Baltijā it kā citi nesot. Unikāls, protams, ir ar to arī, ka Latvijā šāda analoga nav. Nav arī Igaunijā, cik man zināms, arī Lietuvā nav. Un šo ideju mēs aizguvām pētot nu, pasaules praksi, kāda ir. Objekta kopējās izmaksas ir virs 2 miljonu eiro, no kuriem 1,7 ir Eiropas struktūra fondu līdzfinansējums. Kopējā saules paneļu parka jauda ir 2 megavati. Ja mēs viņu pārvēršam gada ciparos, tad tie ir tik aptuveni 2 miljonu kilovatu gadā, ko mēs plānojam saražot, un kas ir līdzvērtīgs šīs mūsu Jūrmalas ūdens noteku ūdeņa attīrīšanas iekārtu kopējai jaudai. Ūdens un kanalizācijas tīklu kopējais garums Jūrmalā ir viens no lielākajiem valstī, proti 500 km, kas prasa attiecīgas apkalpošanas un sūknēšanas izmaksas. Un šogad janvārī jūrmalniekiem stājās spēkā jaunie tarifi. Pateicoties šim objektam, uzņēmums varēs taupīt uz elektroenerģijas izmaksām un stabilizēt iespējamo tarifu kāpumu nākotnē. Protams, ir šis te pieaugums, ir sevišķi kanalizācijai, kur ir milzīgi energoresursu patēriņš. Un jaunais tarifs ir tagad jau 3,76 bez PVN, 4,5 ar PVN. Pateicoties arī šim projektam, visticamāk, tad viņš varētu arī tuvākajā laikā vismaz au, katrā ziņā nevajadzētu. Tā kā stipros pēdējo dienu vēju šis objekts izturēja, tad nākamais šī saules paneļu parka izaicinājums būs ziema un sals. Taču uzņēmumā skaidro, ka iekārtas atbilst kvalitātei un ir sala izturīgas. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.